Nosveicināti, mani dārgie draugi. Beidzot, es esmu atgriezies, un šoreiz mēs sāksim manu vlogu sērijas ar celtniecības misiju. Mēs remontēsim virtuvi. Nu, nedaudz atjaunosim, ne jau tā, ka remontēsim, bet beidzot manas rokas tika līdz remontam, tā kā mājā sēžam, nav ko darīt. Un es izlēmu tomēr saņemties un uztaisīt nelielu remontiņu virtuvē. Tāpēc mums būs vairākas sērijas, kā mēs to daram, no kādiem materiāliem mēs to visu tur līmējam kopā un flīzes taisam. Nu, jūs visi redzēsiet, es esam paskaidrošu, ka tikšu līdz mājām. Un šobrīd es atrodos B&Q veikalā, celtniecības veikalā Anglijā, un meklēju visādas materiālus. Lūk, uz šobrīd es esmu atradis drīz visu, kas man ir vajadzīgs, to es jums mājās vēlāk paskaidrošu, kas ir kas un kur viss būs pielietojums. Tagad es vienkārši staigāju pa veikalu un meklēju varbūt kaut ko atradīšu vēl vajadzīgi, ziniet. Un tad arī sīkāk jums pastāstīšu, kāds ir mūsu plāns. Kaut kā tā. Nu ko, esat sveicināti manā mājā, nu īstenībā tā nav mana māja, bet nu tā sērijas saucās, jā. Jau kaut kādu laici neko neesmu filmējis, tāpēc, ka īpaši nekas tāds nenotika, lai varētu filmēt, jā. Mājās nekas īpaši arī nav mainījies, dārziņš palika normālā stāvoklī, nekas nav saplīsis, viss ir tīrs, nu varbūt nedaudz krūmi ir atauguši, bet nu tas ir sīkums, tagad nu es neko tur nedarīšu, redziet, ārā ir augsti, vējš, mitrs. Un sāksim mēs manas mājas sērijas ar virtuves remontu, ar pavisam nelielu budžetu, tā kā tā nav mūsu māja, mēs negribam baigi te ieguldīt naudu, ja tā būtu mana māja, nu pa īsta mana māja, tad es noteikti būtu darījis visu no tā vienkārši luxury stilā. Jā, un es jums tagad parādīšu virtuvi. Virtuvi vispār mēs neesam nekad aiztikuši, kopš ievācāmies šajā mājā. Virtuvi ir šausmīgā stāvoklī, man šausmīgi nepatīk, tāpēc nu, mēs izdomājam nedaudz, kā sakās, piepucēt virtuvi. Tālūk, tā ir mūsu virtuve. Ja? Pirmais, kas metās acīs, jums parādīšu te iepriekšējie saimnieki, kas te ir dzīvojis, es nezinu, ja, viņi nokrāsoja flīzes ar krāsu, vienkārši ar rotiņu pa virsi, ja. Nu, izskatās drausmīgi, es nezinu, vai video to vispār var redzēt, ja. Nu, lūk, tā izskatījās flīzes pirms tam un izskatās tagad, nu, jā, drausmīgi. Plus, te vienkārši viss ir nokritis nost, es nezinu, tā arī palika, tāpēc arī šausmīgi izskatās. Plus, te visa siena ir taukaina, daļ tā, ka plīts stāv tieši pie sienas. Tāpēc tam gadījumam, lai uzlabotu šo stūri, es pasūtīju online tāds dzels plāksnes, tur laikam bija 6 mm, ja nemaldos, varbūt mazāk. Dzels plāksnes, lūk, tā viņas izskatās, jā, divas gabalas, nekad tādas neesmu licis, bet nu jūs saprotat, ka viņas ir domāt. Nu, jūs saprotat, kam tas ir domāts, ja? Tā, tūlītās parādīšu jums. Nu, lūk, te es stiprināšu tās plāksnes, ja? Stūrītī. Un tad mierīgi varēs slaucīt visu nost. Un nebūs nekādi netīrumi uz flīzēm. Visdrīzāk es šo līmēšu ar speciālu tā kā līmi. Tādiem nolūkiem es neko neurpšu cauri un atstāšu kā ir. Tālūk, ar ko mēs aizvietosim flīzes? Flīzes veikalā ir dārgas, tad ir tādas tā kā fake flīzes, jau gatava tādu kvadrātiņu, jā, dažādām formām un nu, jūs varat pasūtīt vai AliExpress, vislētākais variants ir, jā, bet mēs pastījāmies, kad tik un tā tas sanāk diezgan dārgi uz mūsu kvadratūru. Tur bija kaut kāds 150? Mm-hmm. Tur bija kaut kāds 150 mārciņas tikai, lai uzliktu tās fake flīzes, jā, saucamās, jā. Es vakar staigāju pa veikalu un domāju, nu kā aizvietot, nu kādu lētāku variantu var atrast. Un tad es iedomājos, kad var flīžu vietā nopirkt vinila parketu
vai laminātu, es nezinu, kā būs pareizi, ja? Bet, lūk, es nopirku grīdei tādu laminātu, ja? Redziet, no vinila, ļoti viegli griežās ar nazi, vai ar zāģīti, ja? Jūs varat pielāgot pilnīgi jebkurai formai. Ļoti viegls materiāls. Es nopirku veselu kasti. Man liekas, pietiks pēc kvadratūras. Te ir 2,4 kvadrātmetri. 2,6. Bet paskat, cik forši sanāk. Un tā vienkārši ies apkārt. Te, protams, turīs nelīmēšu, jo te būs tās dzelzs plāksnes. Ja? Un tad mēs noiesim visur cauri un salīmēsim lūk. Es nezinu, cik labi varēs jums redzēt. Ja? Līmēsim pa virsu. Tas man maksāja 2,6 kvadrātmetri, maksāja 49 māciņas. Tas ir dārgi, jo Anglijā nu, vispār cenas ir ļoti dārgas būvniecības veikalos, bet tas bija vislētākais variants no visiem pieejamiem. Nu, protams, ja jūs zinat kādu vēl lētāku variantu, protams, dodiet ziņu, bet šis bija visvieglākais, vislētākais un, man liekas, visātrāk līmējamais uz sienas. Tā, sienas. Redziet, sienas ir drausmīgā kaut kādā sarkanā krāsā. Ko es darīšu ar sienām? Sākumā mēs noņemsim visas kapīšu nost no sienām. Ja? Tad es kārtīgi nomazgāšu visu šo sienu no taukiem, jo nu, mēs nevaram krāsot pa virsu taukiem, ja, un nezinu, kas tur tālāk, vienkārši viss netīrs. Tā, tad mēs nomazgāsim sienas, tad es aizpaktelēšu visus caurumus un visus nelīdzinumus, nu, es tur traki neiešu vienkārši, bet redziet, tu, piemēram, kā te krāsa nolīdi, ja, visu to mēs aizpaktelēsim, noslīpēsim un krāsosim divās krāsās, ja. Šī siena būs vienā krāsā, un te būs tāda pati krāsa, un te būs cita krāsa. Kādas krāsas mums būs, to līdz tās rādīšu. Tālāk, es divas bundžiņas nopirku, ar to pietiks. Viena būs tāda tā kā gaiša pelēkā krāsā siena, ja? Un es nezinu, vai varēs saprast krāsas toni video, bet un otra būs tāda tā kā tumši zila krāsa. Redzēsim, kā, nu, protams, tas viss savādāk izskatīsies uz sienas, tāpēc, nu, skatīsimies. Tā kā divas krāsas mums ir. Lūk, drīz visi materiāli vajadzīgi, ja? Šis ir, lai varētu nomazgāt sienas un tikt vaļā no visiem taukiem, kas ir salipuši tur visur, ja? Tā, tad es nopirku baltu krāsu, šitādu baloniņu, tāpēc, ka mēs taisamies pārkrāsot šos skapīšus, jo iepriekšējie saimnieki vai atkal iedzīvotāji, kas te dzīvoja, viņi ar otiņu krāsoja šos skapīšus, redziet, oriģinālā krāsa, ja, un tajā rotiņa vienkārši tā te pa virsu močīja un sakrāsoja. Nu, mēs ņemsim šo skapīšus nost, līmēsim stīklus ciet un krāsosim ar tādu pearly white krāsu, pavisam ļoti, ļoti balta krāsa. Tā, uz šī materiāla mēs līmēsim tās vinilu plāksnes, kas ir domāts grīdē, bet mēs līmēsim uz sienām, ja? Kā arī tos dzelzs paneļus. Ja? Es ceru, ka viss nostrādās un viss būs labi. Protams, viņus vajadzēs kaut kā atstutēt, lai neslīd lejā. Noteikti es pieskrovēšu kaut kā delti un tad liksim klāt. Visu es daru pirmo reizi kaut ko tādu, ja? Bet nu, tad špaktelēsim jau ar gatavu materiālu, ja es nopirku tādus 4 arī gabals, pat laikam nedod pa daudz, bet nu labi, uz nākotni pietiks, ja. Esmu jau tādu izmantojis, kad laboju šito logu malu, ļoti labi strādā, un viss gatavs, nevajag neko maisīt. Kādas problēmas mums gaida priekšā? Lūk, te ir drausmīga sistēma ar tām visām rozetēm. Pasties, cik lieli un resni bloki, tad te kaut kāds jocīgs augstums, tas vats novilkts te vispār, nu, ņipa ķēmi, ja, redziet, maisās, to es varbūt kaut kā savādāk novilkšu, ja, tad te apakšā redziet, kā viss ir sarūsējis un arī tika krāsots neakurāt, vienkārši pofikā, un to mēs arī pārkrāsosim, un te ir divas lampas, ja, dienas gaismas lampas, viņas savienot savā starpā kopā, vats nāk no šejienas, ja, bet kā redziet, te nav rozeta, bet te gan ir tāds blociņš, ja, ieslēgt un izslēgt
ko laikam būs jājauc ārā un jāvēl kā vārdu ārā. Man nepatīk vispār ar elektrību ņemties, ja? Un tad te ir arī pagarinātais, bet viņš vienkārši laikam piespros pielīmēts, ja? Kā atsevišķi, tā kā viņš var piespros te un tad mums vairākas iespējas, kur var pieslēgt vadus. Nu, ot, ar šiem vadiem vajadzēs tikt galā izdomāt, kā es nezinu, ko šitiem blokiem darīt. Nu, reāli, tik nesmuk izskatās. Varbūt kaut ko mazāku nopirkt, nezinu, bet nu, būtu forši sienā viss tas būtu. Un, jā, nu, baigais process, es jums pateikšu, bet tajā pašā laikā ļoti lēts un rezultāts būs, nu, daudz, daudz patīkamāks. Tā, nu ko? Oj, kāds skanti jocīgi, ka tukšu virtu. Gadrīz visu esmu izvārts no plauktiņiem. Viss ir netīrs palicis, jā, bet viss ir tukšs. Viss ir tukšs, gandrīz tukšs. Palikšu to izvilkt ārā. Viss virtuves mantas izgāze te lielajā istabā. Un tagad mēs mēģināsim skrūvēt visas skapīšas nost, jā. Nu šie būs viegli. Tos arī varēs normāli noskrūvēt, bet vairāk man uzrauc šie divi, jo, kā es jau teicu iepriekš, te ir vats, kas savieno abus skapīšus, tad tā, ka te ir tās dienas gaismas, redziet, kā viss sarūsēs. Es nevaru šo atstāt bez komentāriem, tāpēc, ka es reāli nočikrējos kādas 15 minūtes skrūvējot ārā visādas naglītas un skrūvs, un mēs ar Juliju paskaitījām, ka te ir 34 caurumi uz diviem ar puses skapīšiem. Te bija divi skapīši un tā kā plauktiņi, jā, jūs paši redzējāt pieskrūvēt. Un uz to visu vajadzēja 34 caurumus. Tas vairāk izskatās it kā no automāta, kāds un pieskrūvēja skapīšas. Nu, jā, tā kā izrādās viss bija nedaudz grūtāk, nekā es biju to iedomājies. Es ceru, ka tas nav 35. Potenciāls caurumiņš, bet nu, lūk, kā izskatās siena. Jā, daudz darba vajadzēs šito visu taisīt ciet, un man liekas vispār, laikam, vislabāk būtu nošpaktelīt pilnībā visu sienu noslīpēt. Vismaz man tā liekas, bet man nav tagad tādas špaktelis, lai es varu visu sienu špaktelēt, bet nu labi, pastīsimies, kas sanāks. Es reāli nevaru noticēt, cik lielāka virtuve palika, kopš mēs noņēmām visus plauktiņus, tos aizskaras un te stūra plauktiņu, jūs paši visu redzējāt. Mēs atpakaļ neko neliksim, jo nu nereāli lielāka virtuve palika. Mums ar šiem plauktiņiem un lejā pilnībā pietiks, varbūt kaut ko tur augšā atstāsim, tas tā, kaut kur aizmugurē, jā, kaut ko uzmest. Bet virtuve ir krietni lielāka. Tā kā laika. Turpinam. Un projām čakrējos ar tiem caurumiem. Paskat, cik daudz man jāskrūvē skrūvs iekšā un aš to jārauj ārā. Tā kā paši redziet. Drausmīgi. Un ko mēs izdomājam? Man reāli būs vieglāk pārspaktulēt visas sienas pilnībā un noslīpēt, nekā mēģināt visu pa gabaliņiem špaktulēt un slīpēt, un tas būs sarežģīti visu kaut kā tā salīdzināt, jo, lūk, redziet, es sāns tāds kāds špaktulē, un tā arī atstāja nenoslīpējot, ja? Un pārāk daudz caurumu, tāpēc Jūlija darbā uzzinās, kā angļu valodā saucās tā špakļovka, es pat latviešu valodā nezinu, kā saucās. Un tur viņai pateiks, ko mums vajag nopirkt, un tad laikam rīt es aizbraukšu un nopirkšu, lai varētu nošpaklēt visas sienas. Labi, sanāk tā, ka uz šodien es beigšu, tāpēc, ka putes, kuras man bija jau sen iepirkts, jau kaut kādu gadu atpakaļ,
Es nezinu, kas viņam notika, viņas vienkārši nestrādā, nepūš ārā, es mēģināju iztīrīt tās trubiņas, bet, diemžēl, tik un tā nestrādā. Tāpēc uz šodien es atlikšu šo caurumu pūšanu ciet, un rīt braukšu uz veikalu nopirkšu špakteli, un jaunas putiņas normāls, un tad no rītdienas tā jau no sirds sāksim darīties un ņemties. Ja? Bet uz šodien tā kā tāds neliels sākumiņš bija, jāpaldies, ka skatījāties, neaizmirstiet pierakstīties manam kanālam, ja to vēl neesat izdarījuši, un tad jau līdz nākamajam video, kurš būs pavisam drīz.